Re, viss ēters ir te! Plānots noteikt stingrākus sodus partijām, kas vēršas pret Latvijas valsti un atvieglot iespējas tās sodīt, iecer gatavojas virzīt Saeimas Nacionālās drošības komisija. Tur, konsultējoties ar Valsts drošības dienestu un Satversmes aizsardzības biroju, top grozījumi politisko partiju likumā. Vairāk stāsto Dita Krenberga. Vērtējot apdraudējumus, ko Latvijai rada Krievijas sāktais karš Ukrainā, Saeimā ir saņemti atzinumi no drošības iestādēm un secināts, ka bargāk jāvēršas pret partijām, kas apdraud Latvijas valsti. Ir konstatējums, ka šajos apstākļos pastāvot agresoru valstī blakus, šis regulējums ir nepieciešams. Juridiskais formulējums vēl ir tapšanas stadijā, bet iecere ir krietni paātrināt iespēju partijas darbību ar tiesas lēmumu apturēt. Respektīvi noņemt no trases, ja līdz šim bija jāgaida noziegums, konkrēts jau izdarīts kaut kas, ko pēc tam būtu jānofiksē un tad caur prokuratūru tālāk jāvirza uz tiesu, tad šobrīd ir runa līdzīgi kā nevalstiskajām organizācijām. Ja ir tieši apdraudējums, ja ir tieši aicinājumi, tad tas jau varētu būt arī tas iegans, kad var notikt procesu virzību. Politoloģa Iveta Kažoka jaunajā iniciatīvā saskata bīstamību demokrātijai. Es noteikti negribētu redzēt tādu situāciju, ka drošības iestādes saka šitos aizliedzam, un pat ja tur ir tiesneses, tas tiesneses vienkārši akli to izdara. Protams, ka Latvijā maz kurš satrauktos jāizliegt un, teiksim, atklāt Latvijas-Krievas savienību, bet vienlaikus šāda veida instruments, viņš ir ļoti bīstams demokrātijās. Tādēļ no Saeimas gaida precīzus kritērijus, piemēram, ko uzskatīt par valsts apdraudējumu, cik smagam tam jābūt, lai partijas darbību apturētu, ja viens partijas biedrs pauž apdraudējumu vai aptur visu partiju, un kādos gadījumos partija tiek izslēgta no dalības vēlēšanās. Jo šobrīd mēs tā kā varbūt aizliegsim partijas, kuras sludina Putinu režīmu, vai kādi viņu biedri kaut ko tādu izsakās. Pēc tam izrādīsies, ka citās partijās arī ir viskaut kādi biedri, varbūt arī līdzīgus izteikumus izsakt, būs runa par tām partijām. Pēc tam izrādīsies, ka valsts apdraudējums ir arī tiesiskums, LGBT, praidi un viss pārējais, ko mēs redzam Ungārijā. Saeimas Nacionālās drošības komisijā ieceri plāno izskatīt jau tuvākajās sēdēs. Dita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.